ir ziema, un slogas dzīvnieku patvērsmes iemītniekiem kļūst arvien augstāk. Lai sasildītu 70 suņus un kaķus, aicinām tevi ziedot suņukiem jeb koku, ko paklāt guļvietās. Sākot no vecām sagām, lupatām, palagiem un avīzēm, līdz pat vējakām un krakliem, ko tu vairs nevalkā. Dzīvnieciņi priecāsies arī par sauso pārtiku un bļodiņām, ko to ielikt. Aicinām tevi ziedot arī malku un finansiāli atbalstīt patvērsmi. Dāvanas dzīvniekiem var atstāt visās Latvijas universitātes fakultātēs, kastē ar uzrakstu Sniipis. Meklē mūs internetā, lai uzzinātu par ziedojumu mērķi un to, kā tu vari palīdzēt.